Mēs mēdzam aizmirst, ka sevis lutināšana ir laba garstāvokļa neatņemama sastāvdaļa. Spā viesnīca Ezeri. 30 labi iekārtotas luksus, pusluksa un standarta istabas. Īpašie sezonas piedāvājumi pavasarim. Pēc garas, pelēkas un nomācošas ziemas mums jāatmostas pavasarim un jāuzņem nepieciešamie vitamīni. Nav jādodas uz tālām zemēm, lai atjaunotu organismu un labi pavadītu laiku. Mums nevajag braukt nekur citur meklēt neko citu, jo mēs vēl neesam izzinājuši pašu savu valsti, Latviju, kad ir brīnišķīgas vietas, kur brīnišķīgi var relaksēties un nekur nevajag braukt. Mēs piedāvājam pavasara vitamīnu kūri gan kungiem, gan dāmām. Gan dāmām, gan kungiem, kur dāmas tiks lutināts ar dažādu šādu te procedūrām, kas bagātas ar vitamīniem. Savukārt kungus mēs lutināsim ar alus ekstrakta procedūrām, kas varbūt tās kungiem arī varētu patikt. Šeit ļoti labi relaksēties, jo ir daba, miers, klusums, kad pabūt ar sevi. Paplašināt savu redzesloku un izzināt citu valstu kultūru var arī caur viņu nacionālajiem ēdieniem un dzērieniem. Bet gatavojoties vasaras sezonai, ēdienkārte jāpapildina ar sezonāliem produktiem. Vēl mums noteikti akcentēšu, varbūt tās ir ļoti plašs sulu kokteļu piedāvājums, kā arī dažādu Latvijā audzētu zāļu teju sortiments. Lieldienās mēs vēlamies tā kā aicināt visas ģimenes ar bērniem, jo būs iespēja ar zaķi kopā ripināt olas, varbūt tā šūpoties, ripināt olas, un noteikti būs arī gardi lieldienu ēdieni.